Interesanti, ja es jums uzdotu jautājumu, cik gada laikā jūs esat apēduši un izdzēruši? Varētu atbildēt uz šo jautājumu vai tomēr ne? Gan jau daudz. Nu jā, pēdējā laikā esmu diezgan daudz, 16 svētkiem vairāk vēl. ļoti maz dzieru kaut ko. Nu, pati kafija. Nu, droši vien jāpareizi neviens ar 365 un tad būs. Vairāk nekā daudz droši vien. Konkrēts cipars toču nevar nosaukt. Jā, neesam tik čakli, lai iegrāmatotu visu, ko esam apēduši, bet vismaz statistikas pārvaldē ir aprēķinājuši, ka mēnesī vidē viens mājsaimniecības loceklis tērē 301 eiro. Lielākā daļa 28% aiziet pārtikai. Tas ir apmēram 85 eiro mēnesī vienam mājsaimniecības loceklim. Jā. 70% aiziet mājoklim, kaut kur 50 eiro. Statistikas pārvaldē gan saka, ka vēl neesam sasnieguši 2008. Gada līmeni, kad tērēts visvairāk, tomēr lielākajos veikaltīklos atzīst, patēriņš ir pieaudzis. Viena no populārākajiem dārzeņiem Rimi un Supernetā veikalos bez šābām ir kartupeļi. Tos pircēji ir iegādājušies šī gada laikā jau 4,3 miljonus kilogramu. Tomāti ir vēl populārāk. Tomātus Rimi un Supernetā pircēji ir iegādājušies 7 miljonus kilogramu, tad nākamie seko kāposti, tie ir aizgājuši 5 miljonu kilogramu, un kā nākamie ir burkāni un sīpoli, tos apmēram 3 miljonus kilogramu Rimi un Supernetā pircēji jau ir nopirkuši šogad. Ja mēs runājam par cūgaļu, tad pircēji iegādāto apjomu var mērīt 125 lielajās pūrēs. Savukārt, viena no populārākajām zivīm mūsu veikalos ir lasis. Apkopojot visus datus un tā ļoti matemātiski izdalot, sanāk, teiksim, ka gada laikā viens pircējs ir nopircis vismaz 10 kg kartupeļu, aptuveni 8 kg ābolu. Līdzīgi ir gan cūgaļu, gan vistas gaļu arī katru pa 7 kg aptuveni 100 olas un 51 maizes klaipu. Vēl veikalos ievērojuši, ka cilvēki šogad vairāk pievērsušies veselīgākam dzīvesveidam. Mazāk pirkt pusfabrikātu un saldētie produkti, tomēr laucinieku paradumi no pilsētniekiem atšķiroties. Pilsētu iedzīvotāji vairāk lieto augļus un ogas savā uzturā, visu veidu augļus un ogas. Varētu domāt, ka laukos ir vairāk ābolu, bet, diemžēl, tomēr pilsētnieki ēd vairāk ābolus un bumbierus. Tad, ka laukos te apēd arī vairāk kartupeļus. 96 kg pat, kamēr pilsētnieki ir tikai 70 kg apmēram. Pilnpiens, protams, ka laukos ir krietni vairāk. Tātad skābētie gurķi un kāposti vairāk iecienījuši ir lauku iedzīvotāji. Interesanti, ka salīdzinājumā ar pērno gadu mandarīnas un piparkūkas šogad pērk par 30% vairāk. Tātad nozīmē, ka svētki mums būs bagātīgāki.